Re, viss ēters ir te! Kopš pandēmijas un mājasēdēm sievietes alkoholu patērē mazāk, taču tām, kurām jau agrāk bijusi tendence lietot alkoholu dzeršana, kļuvusi vēl smagāka. Turklāt tieši pirmās mājasēdes laikā pieauga to sieviešu skaits, kurām Rīgas bāriņtiesa pārtrauc tiesības rūpēties par saviem bērniem. Rubrikā Zeme, kur dzer, šoreiz stāsts par to, kā alkohols ietekmē rūpes par bērniem. Turpina Tīna Sidoroviča. Zeme, kur dzer. Dzeršanas dēļ aptuveni 70% gadījumu tiek pārtrauktas vecāku tiesības, un mammas, kas nonāk bāriņtiesā, nevienmēr nāk no sociāli nelabvēlīgām ģimenēm. Veidi, kā par šiem gadījumiem uzzina bāriņtiesa, ir dažādi. Reizēm par mamām, kas alkohola reibumā ierodas skolā, sūdzas izglītības iestādes, reizēm kaimiņi. Bērni no 74 gadījumiem, kad tiesības tika atņemtas nekavējoties, jo vecāki apdraudēja savu bērnu dzīvību vai veselību bērnus alkohola lietošanas dēļ, atņēma 32 mamām. Mammas bija vai nu divi vai pat trīs promiļu alkohola izelpā vai nenakšņoja mājās un bija atstājuši bērnus vienas, bez pārtikas. Šie ir smagākie gadījumi, bet tiem līdzās pastāv arī tādi, kad vecāki ilgstoši mēreni un regulāri un atkal nonāk institūciju redzeslokā. Pirmās mājasēdes gadā lielākajā bāriņtiesā Rīgā 174 mātēm pārtrauca tiesības aprūpēt savu bērnu. Pērn šis skaitlis samazinājies uz 109. Šie vecāki saņemas, viņi dara kaut ko lietas labā, un pēc kāda laika viņi atkal atgriež tajās pašās acijās sliedēs un tā turpina gadiem. Un tā kā Latvijā nav piespiedu ārstēšanas vai obligātās ārstēšanas pilngadīgām personām, līdz ar to viss ir no šeo pašu vecāko glābēja rokās. Trīs bērnu māmu Ilzi satiekam anonīmo alkoholiķu sapulcē. Viņas vārds ir mainīts. Dzert sieviete sāka vēl tad, kad strādāja labi apmaksātā darbā ārpus Latvijas. Tas bija pirms vairāk nekā 10 gadiem. Ja man ir jālido, man liekas, ka man ir bail lidot. Man vajag iedzert lidmašīnā. Tad man vajag iedzert pirms lidmašīnas, tad man vajag pēc lidmašīnas. Uztrauc bērnu, man uztrauc darbs, es nezinu, vai es esmu biznesa sieviete, vai es esmu māte, vai es tas. Tā visa man ir pa daudz un ir jāiedzer. Un tas anestēzijas līdzeklis, viņš darbojās lieliski. Viņa stāsta, ka kļuva aizvien grūtāk dzīvot nedzerot, kam komplektā nāca pirmie neizdarītie darbi, pirmās reizes, kad bērni palika nepieskatīti. Alkoholiķis arī ir sevišķi uzsākot, nu, teiksim, skaidri, viņš ir šausmīgi pilns ar vainas apziņu. Tā vainas apziņa, un sevišķi pret bērniem, un es vēl teiktu sevišķi sievietē, tā vainas apziņa ir tik milzīga, ka tu varētu sākt dzert. Savukārt Zana ir anonīma alkoholiķa, kur gadiem ārstē arī depresiju. Viņas apzināts lēmums savas slimības dēļ ir neuzņemties mātes rūpes un neradīt bērnus. Man ir bail, ka es netikšu ar viņiem galā tādā ziņā, ka es ar sevi netieku galā. Kad es dzēru, es arī uzvedos, nu, principā, tas, es negribu vāgu pazīt to cilvēku, kādu es biju dzerošu. Tas ir ļoti cits cilvēks. Un, nu, kas tur darbs apnīk, tur priekšnieks ne tā kaut ko ies uz citu. Un var jau atrast to citu darbu. Nu, tādi maza bērna gājiena. Atkarīgiem ļoti melnbalta domāšana. Vai nu labi, vai nu slikti, pa vidam nav. Savukārt narkoloģa Ināra Vārpa apstiprina, ka sievietes ne tikai straujāk nodzeras ķermeņa atšķirību dēļ, bet arī ilgāk slēpj savu slimību nekā vīrieši. Sieviete melo, viņa iztaisās, viņa manipulē, viņa dusmojās, viņa konkurē ar terapeitu. Tad viņa aizsūt pie tā narkologa, viņa smuk ar viņu parunā, izstāsta, cik viņai viss ir labi. Cik viņa brīnišķīga māte, narkologs iedod apliecinājumu, nav pazīmju par alkoholismu, viss ir kārtībā. Viņa atgriežas atpakaļ, pavicina papīri, iet visi pupās. Speciālisti uzskata, ka valsts līmenī ārstēt alkoholismu traucē tas, ka sistēmiski nesadarbojas atbildīgās nozares. Tīna Sidoroviča, Māris Jurgensons, Olavs Peršavids, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.